Mīļie draugi, kā jau parasti, tas ir viens neliels atgādinājums, proti, ka mēs arī šos vakarus filmējam un ierakstam. Ja kāds to vēl nav pamanījis, lūdzu, ņemiet to vērā. Un es gribētu iesākt ar burtis dažiem ievadvārdiem. Mēs pagājušajā reizē kopīgi runājām par tēmu, kas ir Dievs. Runājām par Dievu kā visas šīs pasaules, šīs esības, pamatu, potenciālu, to noslēpumaino iemeslu, kādēļ vispār viss ir. Un atceraties, mēs diezgan daudz izmantojām tādu elementāru līdzību, ka ja mēs iedomātos, ka uz šīs lapas ir uzrakstīts pilnīgi viss, kas šajā pasaulē pastāv un eksistē, tad mēs varētu teikt, ka vienalga tas viss, kas pastāv un eksistē un ko mēs varam redzēt un atšķirt, ir iespējams tikai tāpēc, ka ir šī lapa, kas dara to vispār iespējami. Un tas ir viens no veidiem, kā mēs varam saprast, kā izsenis jau kristieši ir sapratuši Dieva lielo, ja tā drīkst teikt, nozīmi mūsu esībā. Proti, viņš ir tas ietvers, tas pamats, tas potenciāls, kas mūs visus veido un nes. Un pagājušajā reizē mēs arī runājām par to, ka jau kopš vecās derības judaisma laikmet mēs esam judeokristīgajā tradīcijā aicināti skatīties uz pasauli kā uz tādu vienotu veselumu. Jā, tajā, protams, ir kaut kādi dažādi līmeņi un dažādas lietas tur notiek, bet realitāte ir viena. Tā ir tā realitāte, kurā mēs dzīvojam. Un ja nu ir kas kaut kādā citā, patiešām pavisam citā kategorijā, tad kā reiz tas ir Dievs, ja tā drīkst teikt. Tas iemesls, kādēļ viss pastāv, tas patiešām ir kaut kādā citā līmenī nekā viss, kas ir. Un to es pieminu tāpēc, ka starplaikā mums te tika iesūtīts jautājums, ka ja reiz mēs sakam, ka pasaule ir viena un vienota, tad kur tad paliekot dvēseles pēc tam, kad cilvēks nomirst pēc nāves, jo tas klasiskais skaidrojums taču ir, ka mēs te virs zemes apgūstam zināmas lietas un tad mēs dodamies uz debesīm. Un šeit man jāsaka, ka mums būs atsevišķa tēma, kurā mēs runāsim tieši par šiem jautājumiem. Bet es tikai gribētu pateikt, ka tas, ka pasaule nav sadalīta fiziskajā pasaulē un tad kaut kādā šķietami fiziskajā, paralēlajā, garīgajā pasaulē, nenozīmē, ka kristietība neredzētu milzīgu starpību starp to, kāda pasaule ir šobrīd un kāda viņa reiz būs. Un aizsteidzoties visam priekšā, kristietība runā par tādu jēdzienu kā augšām celšanās. Viņa runā par to, ka šī pasaule virzās pretī kādam piepildījumam un visiem no mums būs sava vieta tajā nākotnes piepildījumā. Bet par to tad mēs runāsim atsevišķi. Bet šodien mēs gribam tātad paturpināt šo tēmu, ko mēs iesākām, proti mazliet vairāk runāt par to, kā mēs kā kristieši saprotam Dievu, šo esības pamatu, ko mēs varam vispār par viņu pateikt un ko tas nozīmē, tī ir praktiski arī priekš mums. Un kā tādu atspērienu punktu šīs dienas, šī vakara tādai mūsu sarunai un diskusijai, šeit mans kolēģis ir uzrakstījis uz tāfeles svarīgākos pieturas punktus no tā saucamās apustuļu ticības apliecības, kas daudziem no jums ir pazīstama, ko mēs lietojam kristībās un arī citās reizēs un dievkalpojumos šeit tad. Proti, ticības apliecība, kura ir tāds īss kopsavilkums tam, kā mēs kā kristieši par Dievu domājam. Un pirmais teikums šajā ticības apliecībā runā par šiem pašiem lielākajiem jautājumiem. Tas teikums ir, es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesis un zemes radītāju. Un ja mēs izņemam ārā visus mazos vārdiņus, tad mēs paliekam pie šīm četrām lielajām tēmām, ja tā drīkst teikt. Es ticu, un tas ir labs jautājums, ko nozīmē es ticu, vai tas ir tikai intelektuāls process un kas tas ir. Uz Dievu Tēvu, tātad Dievs Tēvs, visu valdītājs, debes un zemes radītājs. Tādas četras tēmas, bet mēs sāksim no šīs pēdējās tēmas, tāpēc, ka tas tiešā veidā mums savieno kopā ar to, ko pagājušajā reizē runājam, Dievu kā esības iemeslu, kas vistiešākajā mērā saistās ar šo jēdzienu radītājs. Un tad varbūt atkal es došu vispirms vārdu Kasparam, lai viņš mums pastāsta visu par šo, un tad mēs runāsim tālāk. Jā, miļie draugi, tātad mēs vienojāmies, ka mēs katrs no mums mācītājiem, mēs ieskicēsim savas pārdomas par katru no šiem atsevišķajiem mazajiem tematiem. Un ticības apliecības formulējums
Dievs kā radītājs, debesis un zemes radītājs. Un atgriežoties varbūt atpakaļ pie pagājušā reizē diskutētā par šo dualistisko skatījumu uz realitāti, ka lūk ir šī pasaule un tad ir tāda smalkāka, garīga pasaule. Pirmajā brīdī varbūt Bībeles teksts un ticības apliecības teksts, ka Dievs ir debesis un zemes radītājs, šķiet vedinātu domāt par šīm atšķirīgajām, dažādajām realitātēm. Bet es uzdrīkstētos sacīt, ka šis jēdziens Bībelē, kas ir ņemts no Bībeles pašām pirmajām rindām, drīzāk nevis mēģina iezīmēt šo dualistisko skatījumu uz realitāti, bet drīzāk tādu visaptverošu skatījumu uz realitāti, ka Dievs ir visas eksistences radītājs. Nav nekā ārpus viņa radīšanas, nav nekā ārpus tā, kas eksistē. Nu, kā jau mēs runājām, atcerieties, man bija tas skaistais zīmējums ar lapsiņu, nē, ar kaķīti, jā, tas bija kaķītis, jā, skaistais zīmējums ar kaķīti, tātad, lai ko mēs uz lapas uzrakstītu, uzzīmētu, tas ir uz lapas, un tas var būt tikai tāpēc, ka vispirms ir pati lapa kā tāda, un lūk, Dievs ir pati esība kā tāda. Tas, kādēļ vispār jebkas spēja eksistēt. Jā, vienalga debesīs vai virs zemes. Un turklāt, kas būtu vēl jāuzsver, manuprāt, un kam būtu jāpievērš uzmanība, ka radīšana nav kaut kas, ko Dievs reiz paveica kaut kad senos laikos. Nu, ja mēs pat pieņemam mūsdienu vienu no ejošākajām hipotēzēm par lielo sprādzienu, tad nevarētu teikt, ka Dievs reiz pirms, nezinu, tur 6 vai 7 miljardiem gadu radīja visu, un tas tagad kaut kā tur lēnām attīstās un evolucionē. Tas, ka Dievs ir radītājs, ir netik daudz tāds laika jautājums, tāds temporāls, svešvārdā sakot, bet radīšana notiek nepārtraukti. Ja? Ja es, nu piedošanu, to pašu kaķīti uzzīmētu šajā brīdī vēlreiz ar skaistām austiņām, te tādu maziņu stūrītī, ja? Tad tas ne tikai nozīmētu, ka es viņu kaut kad uzzīmēju, un tad nu, viņš tur ir, bet jebkurā brīdī, jebkurā vietā, jebko uzzīmējot, šī lapa dara to iespējami. Ja? Šajā mirklī kaut kur pasaulē piedzimst cilvēks, šajā mirklī izaug puķīte, šajā mirklī kaut kas pārstāj eksistēt, kaut kas mainās, transformējās. Visu laiku uz lapas kaut kas notiek, un Dievs visu laiku ir iemesls eksistencei. Dievs visu laiku ir radītājs tam, kas šajā pasaulē ir. To, manuprāt, būtu vērts vienmēr atcerēties. Ka radīšana nav kāds pagātnes notikums. Radīšana ir nepārtraukts process, joprojām aizvien tagad un kamēr vien viss eksistēs. Un otra tāda varbūt nianse, ko ir vērts, manuprāt, paturēt vērā. Es ceru, ka kolēģi vēl par šo radīšanas aspektu no sava rakursa, no savas perspektīvas pateiks kaut ko. Bet otrs aspekts ir, kā lai to pasaka, šī lapa diktē zināmus noteikumus, ko uz tās var izdarīt un ko nevar. Nu, šajā gadījumā konkrēti kā šī lapa, es uz tās lūk varu uzzīmēt kaķīti. Bet es viņu varu uzzīmēt divās dimensijās, jo lapa ir divdimensionāla. Es nevaru uz šīs lapas uzzīmēt trīs dimensijas.
Jo lapas struktūra pati pa sevi ir divdimensionāla. Līdzīgi ar realitāti, līdzīgi ar visu eksistenci. Ir kaut kādi noteikumi, ir kaut kādi principi, kas ir ielikti jau šīs eksistences pamatos. Un kuri ir tādi, kādi tie ir? Mēs eksistējam, piemēram, trīsdimensiju telpā. Šī realitāte ir trīsdimensija. Šai realitātei piemīt vēl laika dimensija. Ja? Pat tad pati realitātes struktūra ir ļoti konkrēta. Un to nevar apiet, to nevar pārkāpt. Dievs, kā šīs eksistences iemesls, ir devis kaut kādu struktūru, kurā mēs varam eksistēt. Un man šķiet, kad mēs domājam par mūsu pasauli, un tas ir, es domāju, ar ko zinātnieki nodarbojas, mēs mēģinām saprast, nu, kā tad funkcionē šī pasaule. Kas tad ir tie noteikumi, nosacījumi? Kas tad ir tā struktūra, kuru Dievs ir licis šīs esības pamatos? Vienalga, vai mēs runātu par kādiem fizikāliem procesiem, vai bioloģiju, vai kādiem varbūt sociāliem procesiem, vai garīgiem procesiem, mēs mēģinām izzināt un saprast, kāda ir realitāte, kādu tad Dievs šo pasauli rada joprojām. Un es domāju, ka no tā, ko mēs izsecinām par šo pasauli tai skaitā, var diezgan daudz pateikt arī kaut ko par pašu radītāju. Bet droši vien līdz tam mēs vēl nonāksim, kad iesim cauri tūlīt arī pārējiem šiem formulējumiem. Bet tā ir ļoti interesanta nodarbe. Un es domāju, nav nejauši, ka daudzi zinātnieki ir ticīgi cilvēki. Jo viņi pētot realitātes struktūru, aizdomājas arī līdz tam esības pamatam, līdz pašai šai esības būtībai. Kāpēc tad ir tieši tā, kā tas ir? Bet tik tālu no manis par pašo principu, ka Dievs ir kā radītājs, kā šī pati lapa, un tālāk tad es dodu vārdu Linardam, viņa pārdomā. Jā, sveicināt, mīļie draugi, arī no manas puses šajā vakarā, un tam, kam es gribu nedaudz pievērst uzmanību, ir vēlreiz jums atgādināt, ka radīšanas stāsti, ar kuriem mēs sastopamies Bībeles sākumā, ir stāsti, kas vēstīja par to, ko šī pasaule nozīmē, kas ir šīs pasaules pamatā, kas ir šīs pasaules galvenie principi. Drīzāk šie stāsti ir nevis stāsti par to, kā radās pasaule vai kad viņi radās, bet tas ir tāds ticības apliecinājums, kādai pasaulē mēs ticam. Kādai pasaulē mēs ticam. Un ja mēs rūpīgi apskatāmies, tad atšķirībā no daudziem citiem citu reliģiju radīšanas stāstiem, Bībeles radīšanas stāsts vēstīja, ka šī pasaule ir radusies no Dieva, no kaut kā ļoti laba. No Dieva svētības. Un jāatzīmē, ka šis radīšanas stāsts arī radās kā tāds zināms protests pret apmēram 5. Gadsimtā pirms mūsu ēras, kad ebreju tauta nonāca Babilonijas trimdā, tad viņi sastapās ar turienes radīšanas stāstiem. Un tie bija, tā ideja ir tāda, ka daudzās reliģijās un arī Babilonijā tika saprasts, ka šī pasaule ir sākusies no kaut kādas cīņas. Tur ir kaut kā dievi cīnījušies, un tad no tā, kas tur palicis pār, tad radās pasaule, tika radīts cilvēks un tamlīdzīgi. Un šis Bībeles radīšanas stāsts Bībelē patiesībā saka, kā vispār kaut kas jauns šajā pasaulē var rasties. Un tā bibliskā ticība ir, ka šajā pasaulē kaut kas jauns, patiešām jauns, var rasties no mīlestības, no svētības. No kaut kā, kur nav ne miņas, no ļaunuma vai vardarbības, vai kā to mēs varētu pasacīt. Jo, ja mēs lasam šo Bībeles radīšanas stāstu, mēs redzam, ka Dievs rada pasauli mīlestībā.
Ka haoss tiek nevis iznīcināts vai sakauts, bet Dieva gars tur tā kā bezdilīgi vidinās par savu ligzdu, tur rūpīgi tiek parēti, tā teikt, mazuļi, neviena ova neieplaisā. Radīšanas stāstā visvairāk tiek atkārtots, ka viss ir ļoti labs, viss ir ļoti labs, un pašās beigās ir nevis tā pēdējā cīņa, kad beigās kāds uzvar, bet pašās beigās ir tas sabata mierstāv. Tā pēdējā diena, kur Dievs ir kopā ar savu pasauli. Un es gribētu uzsvērt, ka mūsu pašā domāšanā un izpratnē šis vārds radīšana saistās ar to, ka šī pasaule radusies no lielas svētības, no lielas mīlestības. Un ka tas ir tas princips, tas ir tas pamats, tas ir tās saknes, kurā viši ir jau tādi balstās. Un ticēt Dievam kā radītājam nozīmē ticēt, ka šī realitāte ir laba. Ka tas ir kaut kāds šīs realitātes musturs, kaut kāds tīklojums, kaut kāda struktūra, ka vai kas šeit notiktu, vai ko mēs nepiedzīvotu, vai kas ar mums neatgadītos, ja es uzticos dzīvei, ja es uzticos Dievam, ja es uzticos, ka pašā pamatā būtībā viss ir ļoti labs, tad patiesībā nekas nav tāds, kas mani var iznīcināt, vai sakaut, vai pilnībā sagraut. Man vienmēr ir iespēja atrast to nākamo soli uz tā pakāpienu, pa kur es priet tālāk par savu dzīvi, un arī piedzīvot viņu kā ļoti labu, vai kāda viņa būtu. Un tas man šķiet ir tāds, tas ļoti svarīgi saredzēt, ka tas ir tas pamatons, tā ir tā melodija, ar ko tad Bībele iesākās. Un tad šī melodija izplašās un iet dziļumā un plašumā. Un tas bija tas, ko es gribēju piebilst pie šī stāsta par ticību Dievam kā radītājam. Kolēģis, kas pēc tad sakos turpmāk līdz laikam, es tā gribu cerēt. Es no savas puses arī vēl tikai vienu piebildi, manuprāt, ļoti svarīgu. Redziet, mēs mūsdienās kā cilvēki kādreiz uzdodam šo jautājumu, vai vispār Dievs ir, un kā tad tā varētu viņu sādīties priekšā un saprast, kas viņš ir. Bet senajā pasaulē cilvēkiem bija pretēji jautājumi, un piemēram tiem pašiem jūdu teologiem viens no lielākajiem jautājumiem bija, kā tad vispār šajā pasaulē kaut kas atšķirīgs no Dieva var pastāvēt. Jo ja mēs lasam, ka Dievs ir radījis pilnīgi visu, tad pirms tam, atzīmēzot, nekā nebija, bet stop, kaut kas jau bija. Un tas kaut kas bija Dievs pats. Sākumā ir tikai Dievs. Un pēkšņi mēs lasam, ja tomēr pasauli. Un tad tur sākās tādas interesantas miedarbības starp Dievu un pasauli un cilvēkiem. Un tikai pavisam īsi, lai jūs tā ievadītu šajā tēmā, es vēlos atgādināt vai pastāstīt, ka ebreju teologiem radās ideja, ko viņi nosauc tādā jocīgā vārdā cimcum, kas nozīmē saraušanās, un tas atbilst tam, ko jaunajā derībā pie apustuļa Pāvila mēs varam lasīt vienā no vēstulēm, kur viņš runā par to, ka Dievs iztukšo sevi. Tur ir cits, tur ir grieķu valodas vārds skenozis. Un abi divi šie vārdi runā par to, ka pasaule ir radīta tādos divos piegājienos. Proti, ka vispirms, lai vispār kaut kas varētu būt, Dievs sevi ierobežo. Viņš, ja jūs iedomājaties, ka visa šī lapa tā tad ir Dieva bezgalīgā realitāte, viņš sevi izveido tādu kā telpu, tā kā trauku, viņš iztukšo, kādu daļu no realitātes, no savas kontroles, no savas neapšaubāmās varas un klātbūtnes, lai vispār varētu parādīties tas nekas, no kā vēlāk kaut kas veidojas vai kurā kaut kas veidojas. Un pirmā brīdī tā ir ļoti abstrakta ideja, bet es aicinātu jūs mazliet aizdomāties par to, ka tātad, lai vispār mēs kā cilvēki un kā radījumi varētu būt, tai bezgalīgajai realitātei, kas aizpilda visu, vajag sevi mazliet ierobežot, mazliet iztukšot, mazliet atrauties, lai vispār mēs varētu būt. Ņemsim vērā ļoti vienkāršu līdzību. Ja jūs esat kādreiz mēģinājuši iziet ar degošu sveci spožā saules gaismā, tad, kad spīd saule vasarā,
tad jūs redzēsiet, ka jūs sveces liesmu pie labākās gribas nevarat redzēt. Tāpēc, ka apkārtējā gaisma ir tik spēcīga, ka viņa vienkārši pārņem un savā ziņā nomāc visas mazās gaismiņas. Tāpēc mēs zvaigznes neredzam dienas laikā pie debesīm. Un tieši tāpat tas būtu esības līmenī. Ja visu aizpilda perfektā, visu piepildošā esība, mums tajā nav vietas. Un tāpēc tas savādais ir, ka no vienas puses ir tā kā Linnards teica, radīšanas pamatu pamatā ir bezgalīgs dāsnums. Šī pasaule ir vienkārši fantastiska dāvana. Mēs vienkārši viņu saņemam no radītāja. Tā ir, mēs neesam viņu nopelnījuši, mēs neesam paši neko darījuši, lai viņa būtu. Bet tai pašā laikā, un to ir ļoti svarīgi saprast, mēs varam būt, un mēs vispār varam domāt, un mēs vispār varam kaut kādas jautājumas uzdot un nākt uz šiem vakariem un visur citur. Tikai tāpēc, ka Dieva klātbūtne nav neapšaubāma un neatceļama. Viņš pakāpjas malā. Un iedomājieties to līdzīgu tam, kā vecāki gribētu, lai viņiem izaug bērni. Un, protams, no vienas puses tu gribi, lai bērniņš nepiedauzās ne pie viena stūra, tu gribi visu viņa vietā izdarīt, bet tu saproti, ka īstenībā, ja tu visu darīsi viņa vietā, un vienalga, ko tas bērns dara, tu vienalga visu sakārto momentā un izdari tā, kā vajag, tad faktiski tu neļauj tam bērnam būt. Tev zināmā mērā sava mīlestība, sava bezgalīgā vēlēšanās, lai tam bērnam ir labi, ir zināmos aspektos jāierobežo, lai tu viņu neizlutinātu, lai tu beigās viņam vispār dotu telpu būt. Un tā ir viena no lielajām mistērijām. Šā ir šī cimcuma, šī dievišķās kenozes mistērija. Lai mēs varētu būt, Dievam ir jāpaslēpjās. Mazliet jāpaslēpjās. Un tas ir precīzi tas, kas notiek. Šajā pasaulē mēs dzīvojam realitātē, kurā viņa klātbūtne ir pieejama visiem, kas to meklē, un tas jākal mazliet vēl cits stāsts, ka ja tu gribi, tu vari pieslēgties, ja tā drīkst teikt tam avotam, no kā viss nāk. Bet no otras puses šī ir pasaule, kurā Dievs nav uzbāzīgs. Jo, ja saprotat, ja jūs iziet laukā uz ielas un jūs redzētu lielu virsrakstu debesīs, es esmu, ja? Neaizmirsti nekad. Nu, tad par kādu ticību mēs runātu, par kādu brīvību mēs runātu. Mēs zinātu, ka mums ir jāuzvedas, mēs saprastu, ka mūsu izvēlēm vairs nav nekādas īpašas nozīmes. Bet tas ir ļoti interesanti, ka tad, kad tēvs vai māte mazliet atkāpjas un viņi ļauj savam bērnam spēlēties, kas var notikt ir, ka bērns var nokrist, Kas var notikt ir, ka bērni var saplēsties savā starpā, bet viņi vismaz ir īsti. Viņi patiešām ir. Un šī analoģija ir ļoti svarīga, tāpēc, ka tas izskaidro no kristīgā viedokļa, ļoti jau kristīgā viedokļa, kāpēc pasaulē ir kaut kādas ciešanas, grūtības un problēmas, jo mēs šo Dieva apslēptību vienlaikus uztveram un izjūtam kā problēmu. Bet tu jau esi pārgājis, jau esi jūtu uz otro tēmu par visu valdītāju ar šo piemēru. Tas ir saistīts. Tas ir saistīts. Bet jautājums šajā gadījumā, vai mēs iesaistam auditoriju uzreiz tagad diskusijā par radītāju, vai mēs savā starpā izrunājam visas tēmas un tad ļaujam auditorijai iesaistīties? Jā, jau tā auditorija, vai viņi grib iesaistīties šajā brīdī. Bet, nu jā, es tikai atskļīšu to vēlreiz, ka tanī brīdī, kad Dievs apslēp savu vaigu, viņš dar iespējam šo pasauli. Un to nekad nerīkst aizmirst, ka tā tad visa pamatā ir mīlestība, bet šī mīlestība ir tāda, kur ir spējīga sevi ierobežot. Un ja Linnards runāja par to, ka, piemēram, tajā divupē bija visi šie mīti par to, ka pasauli rodās, kad lielais dievs tur pāršķēla kaut kādam briesmonim rīkli, un tad viņi stecēja asinis, un no tā izauga ziedošā pļāva, un tā tālāk, un tā joprojām tagad pārspīlē. Tad iedomājieties, bibliskais pamats ir tajā, ka dievs ierobežo sevi. Tas ir, kas ir mīlestības pazīme. Mīlestības pazīme ir spēja sevi ierobežot. Nest upuri tam, lai kaut kas cits varētu būt. Un tas atver, jā, kā reiz, kā Kaspars sacīja, visus tālākos jautājumus. Es nezinu, kā jūs gribat.
Kāda jums ir sajūta? Vai mēs gribētu izrunāt jautājumus jau uzreiz par šo atsevišķo mazo tematu, par Dievu kā radītāju, vai mēs ejam uz priekšu un izdiskutējam arī pārējos? Es domāju, kolēģi, ka tu varētu tad arī, ja jau iesākt šo tēmu par visu valdītāju, varbūt arī paturpināt to savu redzējumu attiecībā uz to. Mans redzējums līdz ar to tiešām jā, es savā ziņā izrietu no tā, ko es teicu. Proti, tad, kad mēs runājam par šo jēdzienu, es ticu uz Dievu Tēvu visu valdītāju, tad bieži vien cilvēkiem ir šī tendence ieraudzīt šajā vārdā visu valdītāju tādu ļoti visaptverošu vārdu, kas nozīmē to, ka viss šajā pasaulē notiek tā, kā Dievs to ir lēmis. Un šeit man ir jāsaka tā, ka tas ir pareizs apgalvojums, bet mums ir pareizi viņš jādzird. Jo, ja es ar to saprotu, ka Dievs ir tas, kurš aktīvi visu dara, tad tā ir viena lieta. Bet pavisam cita lieta ir, ka es saprotu, ka, tā kā kolēģis iepriekš teica, ka ir tā lapa, kurai ir savi spēles noteikumi. Un es šo jēdzienu visu valdītājs aicinātu saprast mazliet varbūt savādāk, nekā mēs pirmā brīdī to dzirdam, un kas, manuprāt, ir tas oriģinālais veids, kā tas tika saprasts. Un proti, es atgādināšu, ka ir tāds vārds evaņģēlija, vai ne, evaņģēlijas. Un mēs tulkojam viņu parasti vienkārši tīri to vārdu, iztulkojot labā vēsts. Bet, kā jūs zinat, tas bija vārds, ar ko apzīmēja varas maiņu impērijā. Respektīvi, tad, kad pie varas nāca jauns imperators, tad tika izsūtīta vēstneša uz visām pusēm ar šo labo vēstu, ka vecais ir beigts, bet toties jaunais ir vēl daudz labāks, un visi vienmēr priecājās par to jauno imperatoru, kas nāk pie varas. Tāpēc definīcijas ir laba ziņa, jo tas saistās ar labām cerībām. Un tāpēc par visu valdītāju tēmu varbūt kolēģi vairāk izstāstīs, bet es sacītu, ka mums jāsaprot, ka Dieva vara šajā pasaulē ir lūk cimcum ierobežota. Tas nozīmē, ka ja, vienmēr tas hipotētiskais jautājums, ja viņš gribētu, vai viņš nevarētu, protams, viņš varētu. Esības pamats neatrodas mūsu kontrolē. Bet viņš sevi ir ierobežojis, viņš ir uzlicis savu zināmas noteikumus, viņš mūsu vietā visas lietas nedara. Bet šī viņa vara ir vairāk līdzīga autoritātes varai. Šī vara ir tāda vara, kāda, piemēram, ir valsts varas. Tāpēc ir ļoti labs salīdzinājums. Kā valstī valdnieks valda? Valdnieks jau neiet un nekontrolē katru savu pavalstnieku kustību pats personis. Viņš iedibina kārtību, viņš nosaka zināmas vērtības, zināmas principus. Un valsts ir tik spēcīga, un tik efektīva, un tik viņā ir labais vai attiecīgi sliktais, cik šīs valsts dalībnieki ir gatavi šīs vērtības, šos principus, to autoritāti, kas valdniekam ir, reāli īstenot, reāli darboties ar to. Un šādā nozīmē Dieva valsts un Dieva valstība ir patiesībā manā izpratnē vairāk šis autoritātes jautājums un jautājums vienmēr par to, kā es kā cilvēks šajā pasaulē pret šiem lieliem jautājumiem, tai skaitā par to, ko mēs saprotam ar jēdzienu Dievs ar pasaules un esības pamatu, kā mēs par to attiecamies. Vai mēs esam gatavi to sadarboties? Vai mēs esam gatavi tajā iekļauties? Un tieši tāpat kā impērijā var būt veselas teritorijas, kas sadumpojās pret imperatoru, kas kaut kādā veidā nedara to, kur valda kaut kāds ārprāts un bardaks, un pat vissakārtotākajā valstī cilvēki pamanās izdarīt noziegumus. Tad vienmēr jautājums ir, ko mēs darām. Vai mēs tos noziegumus vairojam, vai mēs mēģinam atjaunot taisnību un kārtību, un mēs saprotam, ka mēs gribam piederēt tādai pasaulē un tādai kārtībai, kurā tā mīlestība ir klātesoša. Ja? Tātad, ja tēvs valda pār ģimeni, bibliskajā izpratnē, tad tas nav ar varu, bet tas ir stāsts par šo autoritāti. Tas ir stāsts par to, ka es rādu zināmu piemēru, ka es rādu virzienu. Un tieši tāpat, manuprāt, ir jāsaprot arī šis koncepts par Dievu kā to, kas ir augstākā autoritāte, augstākais punkts, uz ko mēs šajā pasaulē varam skatīties. Bet, kā jau teicu, tur ir iespējams droši vien papildināt to visu.
Tikai dažus vārdus pie Induļa sacītā. Tā kā mums vairs nav valdnieki valstī, bet mēs labāk saprotam un pieņemam, ka lietas tiek kaut kā izvēmtas demokrātiskā veidā un koleģiāli. Tad, piemēram, viens no tādām manām līdzībām, kas ir visu valdītājs, būtu, nu, ka, piemēram, šajā vakarā, šajā vietā eksistē kaut kādi principi, par kuriem mēs esam vienojušies. Piemēram, ka notiek meditācija, mēs vienojamies, ka būs klusums. Mēs vienkārši vienojamies, jo mēs saprotam, ka, nu, ja nav klusuma, tad nav meditācija. Un nav tā, ka mēs tagad kādu pasakam, ka viņš ar stibu ies un katram, kurš tur kaut ko, vai ne, uzreiz tā lai jūt. Bet mēs visi atbildam par to, ka ir klusums, vai ne? Katrs uzņemās to atbildību, ka mēs nodrošinam, ka tas, kas šajā telpā valda, ir klusums. Un līdzīgi tāpat kā mēs nu pat nonācām pie domas, ka tas, lūk, šīs pasaules esības pamatprincips ir mīlestība, ir svētība, tad, lūk, mēs katrs esam atbildīgi, vai šī mīlestība arī valdītu šajā pasaulē. Un tādā ziņā, tiksim, tas visu valdītājs ir mazliet tā kā multiplicējies ļoti daudzos cilvēkos, varbūt katrā cilvēkā šajā pasaulē, ka tā ir tā mūsu lieta, par ko tas Dieva darbs tādā veidā izpaužās. Un es tiešām gribētu savilkt kopā šo senu apustuļu ticības apliecības vārdu visu valdītājs ar to, ko saka, kas ir rakstīts 1. Jāņa vēstulē, ka Dievs ir mīlestība, ka šī visu valdīšana ir mīlestības vara. Ka cilvēki viens otru mīl, tad, protams, viņi nevar ar šo mīlestību apturēt slimības vai apturēt finanšu katastrofas vai visu kaut ko citu. Bet ja cilvēki piedzīvo mīlestību, ja viņi ir atvērti mīlestībai, tad viņos rodās milzīgi liels spēks un milzīgi liela iespēja visam, kas notiek, iziet cauri pavisam savādāk, nekā ja šīs mīlestības viņos nebūtu. Un tas ir no dzīves redzēts un pieredzēts, strādājot kaut vai tajā pašā bērnu slimnīcā, ka šī te ticība, ka realitāte ir laba un ka tas, kas viņā notiek, tur mīlestības ir vairāk, ka viņi ir ārkārtīgi spēcīgi un spēj akumulēt visu, ko, kas ar cilvēkiem notiek. Un tajā pat laikā, protams, jā, šī visu valdīšana ir, kā kādā zināmā mērā, arī tāda mīlestības bezpalīdzība. Tu vienkārši pieņem šo realitāti, kādu viņu ir, un turpini viņu mīlēt. Un tas bija tas, ko es gribēju atpūrināt. Jā, es no savas puses pie tēmas par visu valdītāju tikai divas nianses. Es domāju, jūs jūtat, ka mēs šo jēdzienu interpretējam citādāk, atšķirīgi nekā varbūt mūsu tāda dabiskā izjūta to sagaidītu. Jo mēs, manuprāt, ļoti bieži, kad sakam, ka Dievs ir visu valdītājs, mēs to iedomājamies tādā mikromenedžēšanas līmenī. Nu, ka Dievs ir spējīgs un viņš iejaucās un dara visas lietas, un ja gadījumā viņš nedara, tad varbūt tāpēc, ka viņš nav informēts, un tad mēs steidzamies viņu informēt caur lūkšanām un aizlūkšanām, un varbūt nenotiek, un tad mēs to daram sirsnīgāk un vairāk vai apjomīgāk vai kā citādi, bet tā sajūta ir, ka Dievam būtu tātad jāiejaucās un viņam būtu spējīgam darīt visas tās mazās lietas, tā sakot, pataisno, patiešo. Kāds tur ir saslimis, nu viņam vajadzētu spēt tur tās šūnas pareizi sakārtot, vai kāds tur, nezinu, cieš avārijā un tad Dievam vajadzētu spēt tur tos mašīnas bleķus tur vajadzīgā veidā salocīt, lai tas cilvēks paliek dzīvs un necieš un varbūt tā izjūta, kāpēc tā, varbūt, ka viņi ir saistīti ar to, ka tajos brīžos, kad notiek kaut kas labs un kaut kas ļoti negaidīti labs, ka mūsos tā sajūta ir tā dabiska, nu, es nezinu, kā tas notika, bet tas ir, nu, tāds milzīgs, tā sakot, brīnums, un man par to ir tik liels prieks, ja, ka tur, nezinu, kaut kā davāri un tur, metāla stienas apstājās tavu centimetru no acis, vai ne? Un tu saproti, nu, ārprāts, kā man paveicās, paldies Dievam par to, bet, protams, loģisks uzreiz ir jautājums,
kas notiek visās pārējās situācijās, kur tas metāla stienis pavirzījās tomēr 1-20 cm tālāk. Un ko tad mums jāsaka? Nu, tur Dievam bija plāns visticamāk, vai ne? Ka viņš tomēr to stienu tajā brīdī pavirzīja bišķi tālāk. Nu, mēs saprotam, ka tas neiet kopā ar to Dieva priekšstatu, pie kura mēs vēl tulīt nonāksim, kā Jēzus runā par Dievu, kā jaunā derība runā par Dievu. Un kā Linards mēģināja pasacīt, ka šīs esības pamatā ir šis mīlestības princips. Un tajā pašā laikā, neskatoties uz to, ka ļaunas lietas šajā pasaulē notiek, un neskatoties uz to, ka sāpes un ciešanas ir daļa no realitātes, un neskatoties uz to, ka mēs kā cilvēki esam spējīgi ignorēt šo vīziju, par debesu valstību, vai kā induļi piemērā valsts iedomāsimies, ja, kuru mēs kopīgi gribam veidot, piemēram, Latvijā, kā, nezinu, brīva, demokrātiska valsts. Valsts dibinātājiem bija tāda vīzija, bet mēs visi, katrs esam tajā iesaistīti, katrs ar savu to līdz atbildības devu, un vienā brīdī totāli to varam ignorēt. Vienā brīdī mums vienai daļai ir pilnīgi viena alga par to, kādi varbūt cenšās, bet kādiem vienkārši nospļauties. Kas ir tas, atkal jāsaka, savā ziņā tomēr brīnumainais? Ka neskatoties uz to, ka Dievs nenodarbojas kā visu valdītājs ar mikromenedžēšanu, ka viņš pats tur visus detaļus kārto, lielās līnijās mēs tomēr varam redzēt, ka lietas virzās pretī debesu valstībai. Ka šīs realitātes pamatstruktūrā ir kaut kas tāds tomēr ielikts, ka tā virzās pretī aizvien jēdzīgākai, jēgpilnākai realitātei, mīlestības piepildītākai realitātei. Un kas ir varbūt pats pārsteidzošākais, ka pat arī sekulāri noskaņoti cilvēki, cilvēki, kuri principā Dievam netic, šo realitātei apslēpto vektoru ir pamanījuši. Šeit man nāk prātā viens ļoti konkrēts žurnālists, viens autors, kurš ir ateists un kurš mēdz rakstīt par sabiedrības procesiem, un viņam ir vesela grāmata par to, kā, un viņš ļoti uzskatāmi parāda, kā vēstures gaitā visa cilvēce kaut kā beigu beigās tomēr virzās pretī lielākai sadarbībai, lielākai vienprātībai, lielākam atbalstam savstarpējam un lielākai mīlestībai. Ja. Un viņš rāda šo vektoru. Un tas man liek domāt par tiem apustuļu Pāvila vārdiem, kur viņš saka, ka tiem, kas mīl Dievu, visas lietas nāk par labu. Tātad no vienas puses ir tā, kā Linars teica, mīlestības bezpalīdzība, ja? Kur Dievs sevi ierobežo, viņš ļauj mums darboties. Un tajā pašā laikā lielais vektors aizvien rāda to pareizo virzienu. Un caur kļūdām, un caur negribēšanu, un caur ignorēšanu, un caur sāpju nodarīšanu viens otram, šī pasaule tomēr virzās pretī kādam lielākam piepildījumam. Un tā lūk ir mistērija. Kā to var dabūt gatavu? Ja? No vienas puses, Dievam ierobežojot sevi, ļaujot cilvēkiem izpausties un uzņemties līdz atbildību, un vienlaikus virzot to visu pretī tam gala mērķim, tam viņa redzējumam un viņa piepildījumam. Lūk, ko manuprāt, un es domāju, mūsuprāt, nozīmē beigās šis jēdziens visu valdītā. Ja, kādā ziņā Dievs patiešām ir tas, kurš nosaka visu realitāti. Ja. Bet nevis tādā mikro līmenī, bet tieši tādas vīzijas, tāda piepildījuma līmenī, ja, kurā mēs katrs esam ar savu līdzdaļu. Kā tas tā var būt, tā ir zinām mistērija, bet tas, ko Jēzus ļoti skaidri mums
rāda, sludina, apliecina un, es domāju, iemieso ar visu savu attieksmu un būtību, ir viena ļoti svarīga tēma vai viens ļoti svarīgs aspekts, ko viņi grib pasacīt par Dievu, proti, tas viss ir iespējams tā, tāpēc, ka Dievs ir kā tēvs, ja? Kā mīlošs tēvs, un es domāju, nu, lai cik uzmanīgi mēs gribējām te tā virzīties soli pa solītim pie šīs idejas, patiesībā mēs nevaram no viņas vispār tikt vaļā, tāpēc, ka mēs jau kā cilvēki, kas esam izauguši rietumu sabiedrībā un kristīgā sabiedrībā, mēs jau saprotam šo pamatnostāju, ka Dievs ir mīlestība, ka tas dziļākais un vadošais šīs pasaules realitātes princips ir mīlestība. Un tieši to arī šis jēdziens Dievs kā tēvs, un mēs zinām, Jēzus konsekventi runā par Dievu kā par tēvu. Šis jēdziens to sevi ietver. Un kurš no mums par to parunās vairāk? Pirmais – Linards. Ja. Kaspars teica, jā, Jēzus ļoti konsekventi uzrunā Dievu par tēvu. Un es pat teikšu vēl vairāk, viņš viņu uzrunā ar vienu vārdu, kas droši vien jums ir labi zināms, tā nav zviedru agrupa. Abba. Ir šis vārds, un aba ir vārds, kurš īstenībā nekur arī tā ļoti citur neparādās, un ir mazliet tā grūti saprast tieši šī tā vārda nozīme, bet tas varētu būt no vienas puses tas tā kā teitis, tā kā papa, varbūt arī vārds, kurš inkorporē iekšā nu, tādus mīlošus vecākus, kas tevi ļoti, ļoti mīl. Un tas ir tas vārds, tā uzruna, kā Jēzus runā par Dievu un ar Dievu. Un ar šo uzrunu un tā Jēzus izjūta, es domāju, par tēvu ir par, kā par tādu, kas ir ļoti piedodošs, ļoti maigs, līdzcietīgs, ļoti spilgts piemērs, tam ir Jēzus līdzība par pazudušo dēvu, kur mēs zinām, ka šis tēvs, dēvu, kurš nu, visādā veidā ir viņu izmantojis, tur apkrāpis un tamlīdzīgi, viņš viņu sagaida mājās nevis kā kaut kāds bargs priekšnieks un kritizētājs un aizvainots, sarūgtināts dzīves likstu nomākts, bet ārkārtīgi atvērts, ārkārtīgi priecīgs, ārkārtīgi piedodošs un Jēzus Dievs kā tēvs patiešām ir tas Dievs, kurš atrodas šeit, kurš nav kaut kur citā realitātē, bet viņš ir, un tas, ko es gribu arī varbūt vēl mazliet uzsvērt, ka viņš ir kā tēvs, kurš izturās arī kā māte. Viņā ir šīs abas mīlestības, gan tā tēvišķā mīlestība, gan tā mātišķā mīlestība, un to es uzsveru tāpēc, ka mums kā rietumu cilvēkiem ir tīpaši tiem no mums, kas pieder paudzē, kuru vecāki, piemēram, dzima kā mazi bērni kara laikā vai pēckara laikā, mums ir jāapzinās, ka mēs ļoti bieži esam piedzīvojuši mazliet tādas, teiksim, problemātika ar mūsu tēviem, jo bieži viņi ir bijuši promesoši, emocionāli atsvešināti, nevienmēr ir nācies piedzīvot no viņiem empātiju, atvērtību, maigumu, un tā ir tāda daudza mūsu individuā un arī kolektīva pieredze, kas raksturo vienu gan otrā, 20. Gadsimta otrās puses un 21. Gadsimta sākuma rietumu sabiedrību. Un tāpēc varbūt tikt pie tā, kas ir patiesi tēvs, mums vieglāk izdodas, ja mēs arī atveramies šai Dieva mātišķās mīlestības pusei, šai šāda veida mīlestībai, kas arī parādās tēvā. Tik daudz. Kolēģi? Jā, es varētu papildināt Linardu sacīto, ka tad, kad mēs domājam par Dievu kā radītāju, mēs saprotam, jā, tas ir esības pamats, tas ir viens milzīgs spēks, tas ir viens augstākais spēks šajā pasaulē, ko vispār mēs varam iedomāties vai par ko vispār mēs varam domāt. Un tā ir diezgan dabiski izjūta cilvēkos.
Ja mēs, es domāju, uztaisītu aptauju pilnīgi vienkārši uz ielas, es domāju, vien absolūtais vairākums sacīt, jā, kāds augstāks spēks šajā pasaulē eksistē. Un jā, mēs saprotam, ka mēs kaut kādā veidā esam pakļauti vai iekļauti šī augstākā spēka iedarbībā. Bet atkal, mums ir visādas, varbūt, savi stereotipi vai dažādi aizspriedumi vai dažādi pieredzi, ko nozīmē būt attiecībās ar kaut kādu augstāko spēku. Nu, nezinu, piemēram, viduslaikos, nu, kas tad ir augstākais spēks? Nu, valdnieks, ķēniņš vai, nezinu, tur kaut kāds muižnieks vai barons vai vienalga, kāds monarhs, lielāks vai mazāks monarhs, kurš iemieso sevi šo augstāko vāru, šo likuma spēku. Nu, kas tad man kā mazam cilvēkam, kas man jādara? Man galvenais būt likuma paklausīgam. Un es ceru, ka mani liks mierā. Ja? Jo likuma paklausīgāks es būšu, jo es ceru, ka mani liks mierā. Nu, ja man vēl tur atmetīs kādu zelta gabalu vai kādus nodokļus mazākus maksāt liks, nu, tad es vispār būšu laimīgs un jutīšos, ka esmu aplēm. Tādas bija tās attiecības, varbūt, tajos laikos. Mūsdienās tas vairs nav gluži tā, bet tas arī nav vienkārši, jo nu, kas tad ir augstākā vara, piemēram, Latvijā? Nu, mēs zinām, saskaņā ar satversmi, tā ir Latvijas tauta. Bet kam mēs to varu esam deleģējuši? Saimai, politiķiem. Un ko mēs domājam par politiķiem? Nu, visu to labāko, protams, vai ne? Nu, atkal, nu, kādas tad ir mūsu attiecības ar augstāko varu? Nu, tā. Nu, kaut kādi tur tādi visādi salīduši tur, vai ne? Bet atkal līdzīgi, nu, kamēr mēs tur būsim likuma paklausīgi, nu, ceram, ka vismaz liks mūs mierā, ja? Nedīrās no mums sakal 7 ādas, nemainīs nodokļus, pieliks bišķi pie pensijas vai pacels minimālo algu, tad jau mēs esam jau laimīgi. Un iedomājieties uz visu šī, uz tādu ļoti dabisko izjūtu fona, Jēzus nāk pēkšņi ar vienkārši neticamu apgalvojumu vai piedāvājumu. Nē, tavas attiecības ar šo augstāko spēku, ar šo augstāko varu, tās drīkst būt tādas, kā bērnam ar savu mīlošo tēvu. Un tad, jā, tad ir tā līdzība par pazudušo dēlu. Es domāju, kas ir tāda vispār tāda kvintesens tam visam. Kur tēva figūra tajā stāstā, nu, tur ir iekšā viss, man šķiet, ko Jēzus grib pateikt. Jo, domājieties, jaunākais dēls prasa mantojumu, kamēr tēvs vēl dzīvs. Tuvo austrumu pasaulē tas nozīmē pateikt kaut to ātrāk nosprākt vecais, ja? Jo mantojumu nekad nedabū, kamēr vecāki ir dzīvi. Tikai pēc tēva nāves. Nu neko tēvs vienalga dod šo mantojumu par spīti tam apkaunojumam, ko viņš piedzīvo, par spīti tām sirdsāpēm, ko viņš piedzīvo. Viņš ir labvēlīgs, viņš iedod dēlam šo mantojumu. Dēls iet pasaulē, pirksti gaisā, naudas pietiek, viss pietiek, viņam ir sajūta, ka viņš nosaka dzīvi. Ka viņš tagad kontrolē savu likteni, ka viņš ir spējīgs manipulēt, jo viņam ir līdzekļi, viņam ir resursi, viņam ir vara. Un es domāju, cik bieži cilvēki jūtas līdzīgi, kamēr mēs esam jauni, spēcīgi, kamēr mums ir nauda, vara, ietekme, mums liekas, mēs te visu nosakam, mēs te visu kontrolējam. Tas ir kādās attiecībās mēs esam realitāte. Un tad mēs gluži kā pazudušais dēls piedzīvojam vienu aplauzienu, otru aplauzienu, trešo, ceturto, un vienā brīdī mēs saprotam, es esmu tādā bedrē, ka es pats vairs no tās izrāpties nevaru. Un es saprotu, ka es neko nekontrolēju, un es neko patiesībā nevaru. Un es vairs neesmu tas, kurš te spēj lietas noteikt un manipulēt. Un es domāju, tas, kas notiek dziļākajā būtībā, tur notiek tas izlīgums. Tēva attieksme jau, kā mēs saprotam līdzībā, nav mainījusies no pirmās dienas līdz pēdējai. Tas, kas mainās, tur tajā dēlā kaut kāda iekšējā izjūta.
Un es domāju, tas ir tas, ko Jēzus mēģina pateikt cilvēkiem. Ka mūsos vienā brīdī ir jānotiek tam iekšējam lūzumam, lai mēs saprastu, ka mēs neesam kaut kādās naidīgās attiecībās ar realitāti. Mums nav jāmēģina pašiem kontrolēt visas lietas. Mums nav jāmēģina pašiem manipulēt ar realitāti. Mums nav jāsajūtas, ka realitāte mums ir nelabvēlīga. Vienā brīdī mēs piedzīvojam to iekšējo izjūtas maiņu. Tā, ko Linards jau pašā sākumā iezīmēja, ka šī realitāte ir laba. Es esmu daļa no tās. Un tas ir labi. Un ar to pietiek. Un es esmu mājās. Ja, lai cik tas nebūtu dīvaini, es esmu atradis mājas. Es šajā pasaulē esmu kā mājās. Un tam nav saistība ar to, ka es kaut kur eju, klejoju, ceļoju, pārvācos no vienas vietas uz otru. Tas ir iekšējs ceļš. No tā, ka es nebiju mājās, es esmu sapratis, ka es esmu mājās. Un realitāte man ir pieņēmusi. Realitāte ir labvēlīga, mīloša, gluži kā tēvs, kas pieņem savu klaiņojošo dēlu atpakaļ. Ja? Un es domāju, tas ir tas, ko Jēzus mēģina pateikt. Nu, tāda ir tā mana izjūta, kas man liekas, kur Jēzus grib iezīmēt to milzīgo kontrastu. Kas ir augstākais spēks, kā mēs iedomājamies savas attiecības ar viņu un kādas tās varētu būt ar viņu, kā bērna attiecības ar savu tēvu. Es klausos tevi un es domāju, ka dažkārt, protams, Bībelē mēs atradīsim arī vietas, kuras teiks, ka mēs te nejūtamies kā mājās un ka šī pasaule ir vēl tikai ceļā uz to, kādai viņai vajadzētu būt. Bet es gribētu par tēvu runājot, arī dzen atgriezties vēlreiz pie savas idejas par cimcumu. Tā nav mana ideja, bet nu vēlreiz viņu paskaidro. Tātad sākumā ir Dievs. Absolūti perfekta, pilnīga realitāte, tīrā gaisma, sauciet kā gribat, tie visi ir tikai bērnu šļupsti. Tad, ko šī ideja saka, viņa saka, ka te iedomājieties, es nevaru to uzzīmēt, es uzzīmēšu tikai beigu stadiju, šī gaisma izveido apli, nu nosacīti tas viss. Un viņa no visām pusēm saraujās, atstājot tikai mazu punktiņu centrā. Dievs vēl ar vienu paliek bezgalīgs uz visām pusēm. Bet šajā milzīgajā bezgalīgajā realitātē parādās ne tik bezgalīga, bet arī milzīga telpa, kurā ir tas, ko Bībeles sākumā mēs atrodam aprakstītu kā tos ūdeņus, to tumsu, kurā potenciāls. Ir tas tīrais potenciāls, kur Dievs atsakās, zināmā mērā, viņu kontrolēt un tā tālāk. Bet tas ir tukšums, tajā nekā nav. Un tad Dievs saka savu vārdu, vai viņš sāk pūst savu garu, vienalga, kā tas būtu. Un vienalga, vai no šī centra, vai no malas, tas nav būtiski, kā mēs to attēlot. Bet šis tukšums sāk viļņoties. Viņā parādās kaut kāda kustība iekšēji. Un šī kustība tur parādās tāpēc, ka Dievs nav sevi apslēpis pilnībā, ja viņš sevi apslēptu absolūti, būtu vienkārši tums. Nekā nebūtu, jo bez Dieva nekā nav. Bet viņš sevi ir apslēpis, taču, ja tā drīkst teikt, tik pa brīdim šo pasauli caurauž, caurspīd šī viņa tomēr labā klātbūtne. Tas, ka viņš kaut kādas daļas no savas pilnības, no sava gara, no savas mīlestības manifestē un atklāja. Un tagad tas ir kas svarīgais. Tas svarīgais ir, ka šeit stāv es kā cilvēciņš tās pasaules vidū. Un es tagad mēģinu saprast, kas te notiek. Un te ir tā problēma, par ko mēs runājam arī pirmajās reizēs. Ja redziet, ja es skatos uz šo realitāti, un uz ko gan citu es varētu skatīties pirmā brīdī, tad ko es redzu? Es redzu, viens variants ir, ka es redzu, ka īstenībā viss ir tumšs. Un ik pa brīdim ir kaut kādi atsevišķi zipsnīši, bet īstenībā, jūs zināt, cilvēki, kas saka, nu ir jau kaut kas labs arī šajā pasaulē, bet bāziski viņi ir bezjēdzīgi, bāziski viņi ir tukša. Vai arī es varētu sacīt, nu ko, nu 50 uz 50? Nu varbūt
30% tums un 70% gaisma. Droši tas ir ļoti atkarīgs no tā, kur mēs šobrīd atrodamies tīri praktiski savā psiholoģiskajā stāvoklī. Vai ne? Un vieni teiks, pasaule ir basically laba, pamatā laba, bet nu, tur ir kaut kādas problēmas. Citi teiks, pasaule briesmīgi. Īstenībā ir briesmīgi, ir kaut kādi atsevišķi gaismas zipsnīši. Tagad, ja cilvēks saka, Dievs, mēs varētu izdarīt šo vienkāršu apgalvumu, Dievs ir vienkārši daba, Dievs ir viss, kas ir esamība. Tad mēs konstatējam, ka Dievs ir absolūti ambivalents. Brīžiem viņš dara labu, tie gaišie zipšņi, brīžiem ir absolūti tums. No vienas puses manas ķermeņa šūnas nodrošina manu dzīvību, bet tad ik pa brīdiem viņas nojūdzās, un tad sākās tums. Tad sākās atkal ļoti liela briesmas, ar kurām es cīnos, un tā tālāk un tā projām. Pasaule, tas ir kaut ko es galīgi gribētu meldēt, pasaule izskatās ļoti pretrunīgi, Viņi var izskalīties brīžiem galīgi nemājīgi, viņi var izskalīties galīgi ne tāda, kādai viņai vajadzētu būt. Nu, gluži kā pazudušiem dēlam tie cūku silas, ja? Gluži tā. Un tagad tas stāsts ir par ko? Kas ir tēvs? Visa jaunā derība runā par to, ka tad, kad mēs skatāmies uz šo cimcumu pasauli, šo pasauli, kurā Dieva vaiks ir apslēpts, mēs varam izdarīt kļūdu. Iedomājoties, ka šī Dieva apslēptība ir kaut kāda pazīme tam, ka viņš ir aktīvi ļauns vai tur kaut kāds varmācīgs vai sazin kāds, un līdz ar to manos priekšstatos par Dievu var ieiet iekšā šī mana cilvēcīgā psiholoģiskā pieredze, kura var būt ļoti pretrunīga, jau teicu. Un tad es saku, nu, Dievs, jā, viņš ir mīlošs, bet ne tā kā Linards teica, ka viņš ir absolūti mīlošs. Nē, viņš var arī nogriezt galvu. Kā es to zinu? Tāpēc, ka skatoties uz pasauli, es ik pa brīdim redzu, ka kādam nogriež to galvu. Un tas nebūtu nav nekas gaišs un patīkams, maigi sakot, vai ne? Bet, nu, pat cik šāda ir realitāte, tad ko es secinu par viņas radītāju? Es secinu, ka viņā ir tumsa. Ka viņā ir gaisma, bet arī tumsa. Un līdz ar to mans patiesais stāvoklis Dievu priekšā ir bailes. Mans patiesais stāvoklis ir, man ļoti patīk tas, ko tu teici. Nu, ja es labi uzvedīšos, liks man mierā. Nu tā, vai ne? Tas maksimums, ko es varu sasniegt. Liks man mierā. Tad, savukārt, tas, ko Kristus mums rāda, ir, ka, protams, vienīgais, kas šajā cimcuma patiesībā pastāv, Un patiesībā ir, protams, šī gaisma. Viss, kas šajā pasaulē ir, jau tāpēc vien ir ļoti labs, jo viss ir tāpēc, ka nevis ir tukšums, bet tāpēc, ka tajā tukšumā tas Dieva gars tos viļņus rada, un te kaut kas notiek. Tas tukšums ieskanās, tas tukšums izgaismojas. Bet, ko es gribu teikt, tas, ko Jēzus mums māca ir, vai tas, ko viņš mums rāda ir, Ka tad, kad mēs runājam par Dievu, mēs runājam par to nevis šo sajaukumu starp labo un ļauno, ko mēs reāli konstatējam šeit, kur viņa vaiks ir apslēpts. Kas ir eksistence visā tās pretrunīgā? Jā, kas ir tajā melnbaltajā realitāte. Bet īstenībā, ja mēs varam runāt par Tēvu, tad mums ir jāskatās laukā no šī cimcuma, mums ir jāskatās uz to, kas īstenībā ir šī, kā Linads teica, neatšķaidītā, neierobežotā mīlestība, kura ir ierobežota tāpēc, lai mēs varētu būt un viņu sajust. Un šeit es redzu to, ka īstenībā visa ticības būtība un arī lūkšanas būtība un visas mūsu, teiksim, kaut kādas tādas reliģiskās darbības būtība ir tieši tajā nesajaukt šo sajaukto realitāti ar Dievu, Un saprast, ka Dievs patiešām pret mums ir labvēlīgs, ticēt tam, ka tas tā ir, un pēdējais, kas ir tas galvenais, arī saprast, ka mums ir iespēja pievērsties viņam. Lai kur mēs būtu, lai kur mēs sastaptos ar pasaules tums, mums ir jāpievēršās tam, kas ir visas gaismas augs. Un tas nozīmē, ka viņa priekšā jebkura tums ir bezspēcīga. Tas ir tā kā tev ir briesmīga tums, tu iedod mazu svecīti, Un tik daudz, cik tā svecīta dega tumsa, neko nevar izdarīt. Tumsa pati par sevi nepastāv. Viņa ir gaismas trūkums. Līdz ar to, ja man kā cilvēkam ir iespēja pievērst savu uzmanību gaismai un sacīt, tas ir mans Dievs, tas ir tas, ko es ticu, kas ir esības pamats,
Tas ir tas, ko es redzu, kas ir potenciāls, kā mēs runājam iepriekšējā līkstē, pie, uz ko mēs visi virzamies, tad ir kārtība. Bet, ja es gadījumā šo neredzu, ja es neticu tēvam, ja es neredzu tēvu, Dievu kā tēvu, tad es redzu šo tumsu, un redzēdam šo tumsu, es varu eventuāli vēl vairāk viņā nogrimt. Un tas tiešām ir ticības jautājums, ja? Un varbūt tieši tāpēc arī ticības apliecība iesākas ar vārdiem es ticu, ja? Un tas nav loģisku pierādījumu jautājums, tas nav kaut kādu lineāru pierādījumu, loģisku neapgāžamu pierādījumu jautājumu, tas ir eksistenciālas ticības jautājums. Tieši tā, jo tāpēc, ka cimcumā, respektīvi šajā tukšumā, ja tur varētu izvest tādu Dieva esamības pierādījumu, kas nevis būtu vienkārši ticība tam, ka ir tas lielais ietvars, par ko mēs daudz neko nevaram pateikt, kā tikai ticēt, ja šeit būtu neapšaubāmi Dieva pierādījumi, tad tas cimcum nebūtu. Tad mēs sacītu, ka īstenībā nav iespējams Dievam neticēt, nav iespējams, bet ir iespējams, jo apakšā ir tas tukšums. Un tas tukšums ir biedējošs. Mēs visu laiku varam atkrist atpakaļ tajā neesamībā, no kuras mēs esam cēlušies. Un tāpēc tas kristīgais uzaicinājums ir saprast, ka Dievā nav tumsas, Dievs ir gaisma, ticēt tam, un caur lūkšanu vēlreiz atkārtošu, caur ticību, caur uzticēšanos viņam šo gaismu ienest, ienest, ienest. Ja tu redzi tumsu, nevis kur tu esi, bet kā es caur mani, caur manu lūkšanu tas var tikt ienests, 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 ienests. Ja es redzu, ka kaut kas vēl nav labi, es varu darīt kaut ko, lai tas būtu labi. Es varu būt viens instruments, lai tas būtu labi, jo es ticu, ka ir bezgalīgs spēks, bezgalīgs potenciāls, kurš man ir pieejams caur, caur to, ka es viņu pazīstu, caur to, ka es pie viņa esmu pievērš. Un kaut kādā mērā tas ir arī pieredzes jautājums, vai ne? Par ticību varbūt mazliet vairāk, tad no tavas puses kaut ko. Es tikai vienkārši gribēju mazliet paturpinot Induļu teikt un arī to, ka tu par šo pieredzi ieminējies, ka tas ir droši vien līdzīgi, tā kā, nu, ja cilvēks kaut reiz mūžā ir piedzīvojis mīlestību, ja viņam ir šī mīlestības pieredze, tad viņš zina, ka mīlestība pastāv, ka viņa eksistē. Pat, ja viņa varbūt aktuāli tajā šī brīža situācijā nav redzama, nav pamanāma, nav pieredzama. Un tu tici, ka tas ir iespējams. Un es domāju, ka te ir tas stāsts arī par to, ka tā Dieva pieredze ļoti lielā mērā saistās ar tavu pieredzi ar cilvēkiem. Ka tur tas mīlestības kanāls ir cilvēks. Nevis kaut kas cits, bet tieši cilvēks. Tas ir ļoti interesanti, ir viena tāda grāmata, Hidden Face of God, tā arī saucās. Viens izcils bībeles pētnieks to ir uzrakstījis, un viņš norāda šajā grāmatā, ka tad, ja mēs saliekam vecās derības tekstus chronoloģiskajā tapšanas secībā, tad ļoti interesanti, ka senākajos tekstos Dievs ir aktīvs. Nu, Dievs tur dēst ēdenes dārzu, un viņš tur taisas šķirstamais taisa vāku ciet no asa gadījumā un tā tālāk. Viņš ir tāds ļoti aktīvs. Un pēc tam aizvien šī te no cilvēka neatkarīgā aktivitāte iet mazumā. Un pravieši savus Dievus, kāpēc tu esi apslēpis savu vaigu pāršķel, taču debesis nonāca lejā palīdz. Tas ir precīzi tas, vai nekas notiek. Bet Dievs darbojas ar mums. Un interesanti, šis pētnieks ir ebrejs. Bet savukārt jaunā derība sākās ar pieteikumu, ka Dievs kļūst par cilvēku. Un turpmāk caur Jēzu, caur konkrēto cilvēku, šī gaisma, šī dievišķā darbība šajā pasaulē ir pieejama un ir neierobežama. Viņa ir neizsmeļama un viņas priekšā tumsa atkāp. Varbūt jautājumu? Jā, bet vēl pāris piezīmes par pašo es ticu, jo... Es domāju, atkal tur vajag mazliet izdarīt, zinām, nošķīrumu, kā mēs šo frāzi varbūt mēdzam lietot ikdienā, kā mēs viņu mēdzam lietot tai skaitā latviešu valodā, un kas ir tā pamatideja oriģināla valodā. Proti, latviešu valodā, kad es saku, es ticu, tad es to lietoju tādā... noticēšanas nozīmē. Nu, piemēram, Induls nu pats sacīja, ka kāds ebreja autors ir uzrakstījis grāmatu Hidden Face of God, Dieva apslēptā seja.
Es ticu tam, ko Indulis saka. Man nav iemesla apšaubīt viņa sacīto. Man nav iemesla šaubīties, ka tā ir patiesība, ko viņš saka. Es tam ticu. Bet tā ir intelektuāla informācija. Es esmu informēts, ka tāda grāmata eksistē. Jā, es esmu informēts, ka dzīvoja tāds ebreju teologs, varbūt dzīvoja joprojām un ir uzrakstījis šo grāmatu. Tāds fakts ir. Vai no tā mainās mana dzīve? Nē, tāpat kā no ļoti daudziem faktiem, kurus es uzzinu, mana dzīve var neizmainīties ne par mata tiesu. Citiem vārdiem sakot, mēs šo teikumu, es ticu, lietojam tādā faktu pieņemšanas nozīmē. Mums kaut ko pasaka, nu mēs ticam. Nu, lai tā būtu, ja jau tā teica autoritīvs cilvēks, tad mēs to arī pieņemam. Bet tā nav gluži tā ticība, par kuru runā jaunā derība. Un Bībele kopumā tā runā par drīzāk uzticēšanos kā tādu dzīves pieredzi, ka tu, jā, varbūt sākumā ir kaut kāds impulss, kuram tu ļaujies, arī tai skaitā, tāpēc, ka kāds tev iedrošināja vai kāds tev pamudināja, bet tur vienalga, jebkurā gadījumā ir jābūt tavai pieredzei, ka tu esi atvēries šim faktam, tu esi atvēries tai realitātei, un tu esi kaut nedaudz viņu piedzīvojis. Un to kaut nedaudz piedzīvojis, tas tev iedrošina vēl vairāk atvērties. Un lēnām pamazām tevī krājas noteiktas pieredzes kopums, noteiktu argumentu kopums, ka beigās tu saki, jā, es ticu. Es esmu to piedzīvojis. Varbūt ne pilnībā, bet tik pietiekam, lai es uzticētos tam, lai es atvērtos tam. Un es domāju, atkal ticības apliecības autori iesāk ticības apliecību ar vārdiem es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debes un zemes radītāju, bet sapratīsim, ka viņu reālā pieredze jau bija tieši otrāda, un tāpēc arī mēs šovakar iesākām tieši pretējā virzienā. Jā, tu konstatē, ir pasaule, ir realitāte, tu saproti, kaut kāds augstāks spēks to ir radījis. Tu mēģini dzīvot, tu mēģini saprast savas attiecības ar to, tu kaut ko piedzīvo, tu kaut ko domā, tevī kaut kas notiek, ir kaut kādi pārdzīvojumi. Tad tie cilvēki, kas bija kopā ar Jēzu, viņi klausās uz viņu, viņi skatās uz viņu, viņi sākumā nesaprot, ko viņš runā, tas ir tik neparasti, tik atšķirīgi. Viņi vēro viņu, viņi piedzīvo viņa dzīvi, un tad viņos kaut kas notiek. Un tad viņi atverās tai vēstī. Un beigās viņi nonāk pie šī teikuma. Es ticu. Un cik tas var būt atšķirīgi no tā, kā tas šodien notiek. Mūsdienās, man liekas, tas nerad notiek pilnīgi otrādi. Atnāk cilvēki uz iesveicu mācību, nekādas pieredzes šajā ziņā, un tad tu viņus sāc apstrādāt, tad tu viņiem sāc stāstīt, tad tu mēģini iedzīt viņos, tu stāsti, un tu mēģini dabūt, lai viņi pasaka, es ticu. Nu, viņi pasaka šo vārdu, es ticu. Tur iesvētībās viņi saka savus entos jā, un ticības apliecību iemācās no galvas. Un cik bieži ir tā, ka tas sākotnējais, es ticu, ir diezgan tukšs. Viņš ir tikai intelektuāls. Apmēram tā, kā jā, es zinu, ka tā visticamāk tā ir, ja jau tā stāsta. Un tad nereti paiet visa atlikusī dzīve, kamēr šis es ticu piepildās ar visiem šiem pārunātajiem vārdiem šodien. Bet nu labi, draugi, tagad gan jūsu jautājumi, vēl kādas minūtes mums ir. Ja nu
kāds grib uzdot, tad es pieeju ar šo aparātu nelielo, lai mēs varam ierakstīt arī jūsu jautājumu, lai tas ir dzirdams. Pārdomas par Dievu kā radītāju, visu valdītāju, Dievu tēvu un ko nozīmē ticēt uz to visu. Jā. Man gan tas jautājums varbūt vairāk saistīts ar to pagājušo lekciju, ja, kur bija tā attīstība, tā potence un uz kaut kādu tādu, nu, mērķu virzās, ja, bet ja mēs lasām Bībelē, tur arī ir pasaules gals un antikrists un mīlestības zūde, ja, tā kā, nu, nav tik vienkārši, varbūt to var nedaudz pakomentēt. Ja. Labi. Jā, nu, jā. Es sēdēšu labi. Tātad, pirmkārt, tad, kad mēs dzirdam jaunajā derībā vārdus telos tu kosmo, tātad pasaules gals, tad vienmēr jāatcerās, ka vārds telos nozīmē galu, bet daudz vairāk tas nozīmē mērķi. Telos ir tas, uz ko kaut kas virzās. Mēs sēžam mašīnā un mēs braucam kaut kur, un tad es piemiegu, un tad es pamostos, un es jautāju, vai mēs esam galā? Nē, mēs vēl neesam galā. Es atkal piemiegu pēc kādu laiku, es atkal jautāju, vai mēs esam galā, vēl neesam galā. Un tad vienā brīdī, jā, mēs esam galā. Un galā tas nenozīmē, ka viss ir beidzies, un tagad ir jūra vienkārši ar uguni, un mēs aizējam bojā. Bet galā tas nozīmē, ka beidzot mēs esam sasnieguši to mērķi, kāda tā, kāpēc vispār viss notiek. Un šajā gadījumā mēs atklājam, ka tā gaisma, ko radītājs šajā pasaulē ir ielicis, ir izrādījusies absolūti perfekti pietiekama, lai mēs caur savu līdzdaļu, caur savu mācīšanos, caur savu līdzdarbošanos nonāktu pie tā, ka viņa klātbūtne vienalga manifestējas un vienalga ir redzama. Bet tas, ko Bībele saka, ir, ka vecā pasaule, tie vecie mūsu priekšstati, kas rodās no tā, ka mēs tā Dieva apslēptība, to Dieva apslēptību pārprotam, un ka mēs viņu izmantojam ļaunprātīgi, un tā tālāk un tā projām. Tie pretojās, ja tā drīkst teikt, tai potenciāla attīstībai. Un jo vairāk pasauli virzās pretī savam kaut kādam piepildījumam, jo smagākas ir cīņas un pretestības starp veco domāšanu un jauno domāšanu. Vai kā apustuls Pāvils sacīja, starp veco cilvēku manī un jauno cilvēku manī. Starp to, kas ir tur sajukuma pilns, un to, kas ir radīts pēc Kristus līdzības. Un jā, Bībele runā, ka pirms pasaule sasniegs savu telos, savu mērķi, pirms tam ir cīņas, konflikti, tur ir arī antikrists jūsu pieminētais, kas Bībelē nozīmē kādu, kurš izliekas kristīgāks par pašu Kristu, proti, kurš to žēlastības principu pārvērš par jaunu vajāšanas iemeslu, un es domāju, ka mēs to varam kaut kur nojaust gaisā, kaut kas no tā vismaz daļēji jau šobrīd atspīd, proti, jo vairāk mēs lietas saprotam, jo lielāka ir tā pretestība un lielāks ir sajukums, bet atceraties tur, kur ir jaunajā derībā evaņģēlijos aprakstītas, šīs lietas, tur vienmēr Jēzus uzsver, jā, tur būs kāri, tur būs zemestrīces, tur kustēsies zvaigznes, kas nozīmē visi orientieri grozīsies no savām vietām. Viņš saka, bet tas vēl nav gals, bet tas vēl nav gals, bet tas vēl nav gals. Un tad, kad nāk gals, tad tas ir tas mirklis, kad mēs visi baudam šī procesa rezultātus. Droši vien, ka mēs varētu pat atsvišķi tēmu veltīt šai tēmai, kas svešvārdā sakot ir eschatoloģija, ja laika beigas. Bet droši vien mulsinošais ir, ka tiek lietotas šīs tādas, nu, geogrāfiskās metaforas un tāda veida dabas parādība tēma. Bet, kolēģi, pieminētais vecā cilvēka novilkšana, piemēram, kā Pāvils par to runā, jā, jānovelk vecais cilvēks un jāuzvelk ir jaunais. Un tas vecais lēnām pazudīs un tas jaunais nāks vietā. Un es domāju, tā ir viena tāda varbūt mierīgāka metafora, arī caur kuru var skatīties uz šo dinamiku. Un es domāju arī vēl, ka šī, nu, mums jau pieminētā šī pasaules kaut kāda attīstība, tā līnija, kā viņa virzās, mums nebūtu jāiedomājas, ka viņa būtu taisna virziena. Drīzāk es sacītu, ka viņa ir tā kā tāds labirints, vai nekur kādreiz tu nonāci ļoti tuvi it kā tam gavam, tam mērķim, bet izrādās tev vēl daudz loku jāmet, un kādreiz tu var būt ļoti it kā tā. Bet izrādās, tas ir pēdējā taisna. Tu šķērso visu teritoriju un tu nonāc pie mērķa.
Labi, draugi, es saprotu, ka droši vien būtu daudz jautājumu, bet ja mēs gribam meditēt, tad mūsu laiks piedodiet. Mēs esam galā, varētu teikt tā. Ja? Mēs esam galā. Paldies jums par pacietību šovakar. Kā jau sacīts, kolēģis mūs vadīs tad tālāk meditācijā. Kas nu gribētu izmantot šo mirklīti, var doties, pārējie var palikt savās vietās. Un mēs pievēršamies noslēguma meditācijai.